Bet vispirms par to, kas šodien atzīmējot Latvijas Republikas neatkarības de facto atjaunošanas dienu Rīgas pilī svinīgā ceremonijā pasniegta valstiskuma balva. Balva ir pateicība personai, kura devusi un dod izcilu ieguldījumu Latvijas stiprināšanā. Valstiskuma balvu saņēma mecenāts Vilis Vītols, ar kur atbalstu izskoloti jaunieši un veidots likteņdārs. Stāsta Judīta Čunka. Saņemot atzinību, Vilis Vītols saka, šis pagodinājums nav tikai viņa viena nopelns. Tas ir daudzu kolēģu, dombiedru un ģimenes nopelns. Jau kopš jaunības dienām Vilis Vītols turējies pie divām vērtībām – atgriezties Latvijā un palīdzēt citiem. Tā bija rīkojušies viņa vecāki. Kad Vītola ģimene otrā pasaules kara gados devās bēgļu gaitās, Vilim bija tikai 10 gadi. Svešumā viņš nodzīvoja 55 gadus. Ziedot labdarībai, Vilis Vītols sāka jau trimdā, pieaugot ģimenes labklājībai. Un kopš atgriešanās dzimtenē 1999. Gadā viņš ziedo joprojām. Es uzskatu, ka ja tam cilvēkam, kam ir vairāk laimējies dzīvē, tam ir arī jārūpējās vairāk par jāpalīdz citiem. Tas ir tas galvenais tāds vadmotīvs. Vilis ar sievu Martu nodibināja Vītolu fondu, kas piešķir stipendijas vidusskolu absolventiem no trūcīgām ģimenēm, lai jaunieši var mācīties augstskolā. Fonda pamatkapitālā Vītola ieguldīja 1,5 miljonu eiro. 10 gados ar fonda stipendijām izskoloti 4683 jaunieši. Ziniet, jebkura tikšanās ar tiem stipendijātiem ir tik pacilājoši, jo tie jaunie cilvēki, viņi tik izcili. Ko es jums vairāk pateikt? Mēs vienkārši katreiz, kad es tiekos ar stipendijātiem, es saku, Latvijai ir nākotne. Otrs liels Viļa Vītola labdarības projekts ir likteņdārs. Piemiņas vieta tiem, kuri gājuši bojā pagājušajā gadsimtā totalitāro režīmu dēļ. Likteņdārza ierīkošanai Vilis Vītols kopā ar domu biedriem 2005. Gadā nodibināja Kopnesas fondu. Šodien pirmo reizi pasniedza arī 4. Maija deklarācijas kluba godinājumu. To saņēma Viļa Vītola dzīves biedre Marta. No sirds jums esmu pateicīga, Martas kundze, jo bez jums diez vai Vilis Vītols būtu tāds, kāds viņš ir šobrīd. Vīram vienmēr bija tas moto, ka palīdzēt Latvijai. Viņš jau vienmēr, un es jau pie tā pierādu, un arī jāpalīdz vīram. Cits izējas nav. Valstiskuma balva iepriekš piešķirta mācītājam Jurim Rubenim un dzēniekam Knutam Skujiniekam. Judīta Čunka, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.